Šodien mums ir viena šķetināšanas vērta tēma, tēmā nodokļi. Uzņēmējs saka, uzņēmēja darbības lielākais šķērslis ir tas Latvijā, ka ir nemērā augsti nodokļi. Valsts iestādes atkal, kurām ir jāpilda funkcijas un jāsniedz pakalpojumi un servisi iedzīvotājiem, atkal saka, ziniet, nodokļi mums ir nemērā zemi. Vienlaikus nodokļi Latvijā ir pārāk augsti un pārāk zemi. Kā tas nākas? Nu, redzi, atkarīgs ir, kā salīdzina. Ja mēs skatāmies tikai uz absolūtiem cipariem, paņemam iekasētos nodokļus pret kopējo aktivitāti valstī, tad tiešām Latvijā ir viena no zemākajiem nodokļiem pret iekšzemes koproduktu. Ceturtie zemākie Eiropas Savienībā. Tā kā absolūtajos ciparos taisnība ir tiem, kas saka, ka nodokļi Latvijā ir zemi. Savukārt, ja mēs paskatāmies, kādi tad ir tie nodokļi Latvijā pret mūsu relatīvo ienākumu, tad atkal savukārt sanāk, ka tie zemākie nodokļi ir valstīm, kas ir salīdzinoši nabadzīgas. Izņemot, protams, Īriju un Lielbritāniju, kas ir atsevišķas tās, bet principā Eiropas Savienībā ir tā, ka bagātākajām valstīm arī šis nodokļu sloks ir lielāks, un nabadzīgajām valstīm šis nodokļu sloks ir zemāks.